Izvēlies Samsung Galaxy Fold 4 vai Flip 4 salokāmo viedtālruni līdz 31. oktobrim un dāvanā saņem Watch 4 vietpulksteni, kā arī garantētu 250 eiro bonusu par veco ierīci. Uzzini vairāk Samsung LV. Sveiciens kultūrklubā! 3 gadu izpētes rezultātā ir tapusi filma Māsas. Tas ir stāsts par sistēmas bērnu iespējām izlausties no pagātnes problēmu apzīmogotajiem likteņiem un ievirzīt savu dzīvi pavisam citā pozitīvākā gultnē. Kā tapa filma un kādēļ ir būtiski runāt par šīm te tēmām, izmantojot mākslu un kultūru kā mediju, par to es šodien runāšu ar filmas Māsas režisoru Lindu Olti. Sveika, Linda! Sveiki! Un aktrisi Elitu Kļaviņu, kura gan ir redzama filmā, gan arī ir režisore dokumentālai filmai, kas arī stāsta par sistēmu ar līdzīgu nosaukumu Iļģiciem Māsas. Sveiki! Sveiki! Prieks, ka esat kultūrklubā. Sāksim ar to. Filma tikko ir iznākusi, tiem, kuri vēl nav redzējuši, par ko ir filma? Jā, nu, filma Māsas ir par divām māsām, kas dzīvo bērnu namā. Un tad viņas ir pusaudzes, 13 un 9 gadus vecas, un tad viņām uzrodas amerikāņu ģimene, kas vēlas viņas adoptēt. Bet tajā pašā laikā, galvenā varona Anastasija, viņa nolēma, ka viņa grib darīt visu, lai atrast savu bioloģisko māti. Un tad viņai ir jāizšķiras, ko tad īsti darīt, vai doties uz svešo zemi pie svešiem cilvēkiem, kas ir mīloši un atvērti un gatavi viņu pieņemt visā savā viņas spurainībā, vai tomēr palikt Latvijā cerībā, ka ar mammu, viņas bioloģisko mammu izdosies šo dzīvi veidot. Nu tā. Kāpēc tev bija svarīgi uzņemt filmu par šo tematu? Jā, šis jautājums ir, ideja vienkārši atnāca. Sākumā es gribēju kā dokumentālu kino šo stāstu stāstīt, bet tas mums nebija iespējams, tāpēc, ka mēs nevarējām rādīt bērnu sejas. Tas ir personu datu aizsardzības regulas ietvaros, tātad, kad mēs nevaram atklāt bērnus, kas dzīvo šādā te institūcijā, arī adopcijas fakts vispār ir noslēpums. Tā ka tur pārāk daudz visādu sarežģījumu bija. Un tad mēs sapratām, ka bet tas stāsts ir tik jaudīgs, un mēs nevaram vienkārši viņu nestāstīt. Un tā, un tad arī sākās visas kārtīgās izpētes, un tikos ar daudziem bērniem un darbiniekiem, un mammām arī, kas atstājuši savus bērnus, tā kā lai savāktu tos dažādus dzīves brīžu kauliņus un tad izveidoju to savu stāstu, kā es to jūtu. Kaut kā kāpēc, laikam, man vienkārši bija sajūta, ka šis stāsts ir tik spēcīgs un, protams, pievērst uzmanību šai te sabiedrības daļai, kam varbūt mēs ikdienā diezgan skrienam garām, jo, protams, mums katram ir savas lietas, savas dzīves un tā, ka gribējās ar tādu gaismas lukturīt stariņu izgaismot drusciņu šos cilvēkus. Bet, cik es saprotu, pats stāsts nav pilnībā izdomāts, tas ir radies tajos dzinuļos, kas bija tajā dokumentālajā procesā. Jā. Tad tas pamats bija, tajā dokumentālajā stāstā bija patiesībā brālis un māsa, pusaudži 12 gadnieki, un viņiem tātad bija šī ģimene uzrucies amerikāņi, un arī tātad tā mamīte tur bija. Tas priekš manis bija tāds pamata formula, pie kā turēties, un tad, protams, daudz, kas kā Anastasija reaģē, vai ko viņa dara, vai kāds viņa ir attiecības tur ar direktori, vai ar savu vecāko māsu, vai, viss šīs, protams, man jau tagad godīgi sakot grūti ir par saprast, kas ir, ko es esmu izdomājusi un kas ir viss no īstenības, jo tas viss ir tik ļoti tagad jau saudies tajā audumā kopā. Bet šis izpētes brīdis, šis izpētes laiks, priekš man bija ļoti, ļoti aizraujoši, man ļoti, ļoti patika tieši tikšanās ar šiem bērniem un kas stāsta, kā viss notiek vai kā tur pārnēsā narkotikas, es nāku no tādas diezgan drošas tādas pasargātas vides, ja man nav ne jausmas, kā tās lietas notiek. Un tad man
saorganizēja kafejnīcās ēdējām ar jauniešiem, kas man izskaidroja, kā lietas notiek. Un es, kā teicam, neicu pierakstīju blociņā. Un to ievies arī filmā. Nu, diezgan smieklīgi tas, protams, ir, bet nu, tā man ļoti patika, jā, visu šo stāstīju savākt, un lai tas maksimāli nu, realistiski izklausās, nevis kā es, jā, izdomāšu tagad, kā viņi varētu rīkoties, bet nu, tā kā maksimāli visu detaļas saprast. Jā, man liekas, ka šajā filmā ir tas spēks un kāpēc tā ir tik izdevusies filma, jo tur ir tik daudz savāktas detaļas, ko Linda, rakstot scenāriju, ir ierakstījusi un novērojot dzīvē. Tu nemitīgi tādi detaļas un pievēršanās tādām lietām, ko parasti kino dažkārt varētu tikai rakstīt to lielo scenāriju par attiecībām un emocijām, bet tur ir tik daudz vērojumu, ko tā Anastasija redz, skatās pa logu un redz tur bērnu, citas ģimenes to vērot. Un tāpat tie dialogi ir tik nu, oriģināli tomēr. Un, piemēram, tas, kuras viņas runā mašīnā par onkuli, kurš dedzina kāju, kā tu ierakstīji scenārijā šādu tekstu, kas tas ir, kā tas tu to izfantazēji vai to kāds tev stāstīja? Jā, vai tā, kā tas bija? Un tas ļoti spēcīga jā, vieta, jā, vai ne? Jā, jā, jā. Jā, nezinu, jā, par to kājas dedzināšanu laikam es dzirdēju kaut kur, jā, ka tieši tā, jā, ka tas ir no reāla situācija bijis, jā. Nu jā, un tad es vienkārši to izveidoju, jā, tālāk, ka patiesībā, nu, Anastasijas mamma ir sēdējusi cietumā, tāpēc, ka viņa ir aizstāvējusi savu bērnu. Jā, viņa ir netīšām nogalinājusi Anastasijas tēti, kas ir dedzinājusi mazākās maskā. Nu tā, jā, protams, jā, ka tas viss ir nu, kaut kurienes paņemts, jā. Bet tie stāsti atkārtojas, lūk, tu runā par to vardarbību, kas tur ir bijusi mājās, un varētu domāt, ka tā ir kaut kāda mākslinieciska fantāzija, bet nu, jā, tas tā ir realitāte, un mēs arī to zinu, ka tā ir realitāte, jo tādu stāstu ir tik daudz, un tieši nu, jā, tās cietuma sievietes, kuras nonāk cietumā, viņām ir bērni, kuri pēc tam kļūst par bērniem, kuri nonāk institūcijās. Bet tas sākums ir ģimenē un tā sakne, vai ne? Kad iznāk, kad tā ir, tu taisi filmu kaut kādā ziņā par tām sekām, kādas ir sabiedrībā, kurā ir šī vardarbība. Un tie cēloņi ir tieši tās sākas ģimenē. Tā ir. Nu jā, jo filmā arī nu, ir jūtams tas never ending story, ka tu aburtais loks, jā, ka tu nevari būtībā, nu, tur ir jānotiek kaut kādām tiešām brīnumam, lai tu izkļūtu no šī apļa. Brīnumam vai arī sabiedrībā kaut kā sniedz palīdzošu roku vairāk un kaut ko dara, jo protams, ka tā nu, vardarbība ģimenei, kas ir Latvijā viena no sliktākiem rādītājiem pasaulē un Eiropā noteikti ir, tā tam nevajadzētu būt, noteikti varētu darīt vairāk. Un, jā, nu es arī par to esmu daudz domājusi un arī šī mana filma ir apmēram par to pašu un kaut kā gribētos pievērst uzmanību un saprast, ka tie nav tikai statistika, par ko mēs runājam, un tās nav tikai mākslinieku fantāzijas, ka tādu stāstu ir ļoti, ļoti daudz. Un nu jā, nu, piemēram, ir 19. Gada statistika par to, ka Latvijā katra trešā sieviete līdz 15 gadu vecumam ir saskārusies ar fizisku vai psihoemocionālu vardarbību. Pandēmijas laikā tas nav palicis labāk, bet gluži otrādi sliktāk, un gandrīz katru mēnesi sieviete tiek nosista, katru gadu ap 100 sievietēm ir sakropļotas. Un tajā visā nu, iesaistīt arī bērnu, un cieši arī bērni, un tas ir tas saburtais loks. Un, nu jā,
Tas arī ļoti spilgti atspoguļojas tavā filmā, tavā dokumentālajā filmā Iļģiciem māsas. Tas, ko es gribēju vaicāt, vai šī tava pieredze, uzņemot to filmu, kur ir tik daudz šīs te paralēlās līnijas, kaut kādā veidā palīdzēja tev arī pie filmas māsas, vai to arī saturiski bija kaut kādā mērā iesaistīt? Jā, es tikko biju uzsākusi arī darbu pie filmas, vēl nebiju nofilmējusi, bet man liekas, ka tas gatavojās. Jo es tikai izstāstīšu, ko es zinu, jā. Kā mums palīdzēja Elites filma Iveta Pole, tātad Alas lomas atveidotājas, saprotu, ka daudz ar tevi runā, varbūt pat skatījās kaut kādu materiālu, jā, bet viņa, to viņa ir stāstīja. Jā, viņa ņēma to, tos, vēl to melno materiālu. Jā. Mm-hmm. Jā. Mm-hmm. Nē, man palīdzēja, jo es biju jau arī ieraudzījusi, kā tas ir cilvēki, kur strādā institūcijās, kur tur ir daudz varbūt tāda formāla un birokrāti, kas dara tikai savu darbu un tie cilvēki pārāk viņus neinteresē. Bet tomēr gan arī cietumā es saskāros ar ļoti daudziem ļoti nu, ar misijas apziņu cilvēkiem. Un bet to misijas apziņu un tos vēlmi un to ideālismu turpināt palīdzēt ir ļoti grūti saglabāt, jo tie apstākļi ir ļoti nepateicīgi un naudas ir maz un slodzes ir milzīgas un tās problēmas tikai nāk un nāk klāt. Un, nu jā, man bija tāds priekšstats par tiem cilvēkiem, kuri visu mūžu ar to saskarās un strādā tādā vidē. Bet kaut arī scenārijā sākotnēji bija vai ne tāda, es man liekas kaut kādu, es atceros, ka profēs es tādu visai nešpetnu to. Jā, nu jā. Tad man likās, ka viņa tāda kaut kāda tāda rāgana. Es gribēju tādu labāku. Jā. Tad viņa tad man virzīja tādu, jā. Un tad gala rezultātā man liekas ir, kā man Iveta teica, ka tas ir tāda sieviete, kas, nu, kas ir tāda laba, bet tā institucionālā dzīve jā. Viņu tomēr arī samaļ un Un tā viņa mēģina arī izdzīvot kaut kā tajā vidē. Skatītājiem, kas nav redzējuši, tad Elita tēlo bērnu nama direktori. Jā, viens, ko es vēlos vaicāt jums, strādājot pie šīm filmām, uzklausos tos tik skaudros stāstus, tīri emocionāli, kā jūs pašas spējāt iznavigēt cauri tam procesam. Man laikam tā, ka tu, nu, kad es pieņēmu lēmumu darām to, nu, tad es laikam kaut ko to emocionālo pusi diezgan spēcīgi vienkārši atslēdzu, jo nu, tu nevari klausīties to stāstu, pierakstīt un raudāt par to. Protams, kad es esmu līdzjūtīga un šie stāsti tiešām bieži šokēja, nu, tīri no tādas, nu jā, jo, nu, tā ir tiešām cita, pilnīgi cita pasaule, ja. Bet nu tā kā man patīk tas teiciens, nu kad arī dakters, ja tad kad atnāk pacients pie viņa ar savu, nezinu, tur salausto kāju, nu viņam nav laika, tur viņam tagad bēdāties kopā ar viņu, viņam ir ātri jāņem instrumentu un jāpalīdz, ja. Nu kaut kā es ļoti jutos tā, kad nu ka es tur neanalizēju par to, kā es jūtos. Es jūtos diezgan patiesībā tā kā tādā detektīvā, jau katra tikšanās atklāja kādu jaunu grāmatas lapas pusi, kas man likās, ka man šis der scenārijam. Un, protams, ka kopumā man ļoti sirds deg par šiem visiem bērniem un par šo vispār, jā, par šo šiem cilvēkiem, jo skaidrs, ka jau nu, satiekot viņus un dzirdot šos konkrētos bērnu stāstus, nu, tu jau nevari palikt, nu jā, vienaldzīgs, jo skaidrs, ka mēs, paldies Dievam, neesam no betona radīti. Nu jā, nezinu, nevar tā būt kāds savs. Jā, man arī līdzīgi tieši tā, ka dar, tad dar, un bija tāds periods, kad tu filmu, es pabeidzu to filmēšanas periodu, un tad bija jāsāk skatīties, lai varētu montēt, un es nu, ilgstoši, es tiešām kāds divus mēnešus nevarēju ķerties, jo man es biju kaut kā izgrabta ar karotu emocionāli, man bija ļoti grūti atkal uz tā saņemties, bet tad atkal saņemies un izdara un tā. Un šobrīd ir tas tā stadija, kad liekas, jā, filma ir un saņem tur, cik tā esot spēcīga un emocionāla un vai man vai, bet kaut kā liekas, ka gribētos, lai tas arī kaut kā reāli palīdz un kaut ko mainā konkrēti Latvijā. Un, vai tas notiks, es nezinu, bet nu,
kaut kas ir darīts. Un, man liekas, ka nu, vajadzētu noticēt tiem, kuri saskarās ar... Nu, labi, mēs esam mākslinieces, un, bet arī mēs saskarāmies, mēs varam liecināt, ka tā problēma ir, ir ļoti, ļoti dziļa un ielaista. Un, un tur ir nu, cietumā uz katru stūru, kur katrai sievietē ir pārsvarā no 8%, kas vispār nonāk cietumā sievietes. Lielai daļai nu, vēl nav, nav tāda statistika cik, bet tieši ģimenes vardarbība ir tās, kas viņas tur novedos. Lūk, kā viņa neatkarīgi atrod filmā ir tādu nu, to motīvu, ka Aleksandras mamma ir cietumā un Aleksandra piedzima cietumā, vai ne? Nu, pēc, pēc filmas Anastasija, ko es runāju, Anastasija, jā. Jā, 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 jā. Nu jā, un tur ir, cietumā ir bērnu māja, kur sievietēm, kurām līdz 2 gadu vecumā viņas tur dzīvo ar bērniem, un pēc tam viņi nonāk institūcijās. Un, un tagad visu laiku ir tā sajūta, ka visu laiku ir tāda cīņa ar sekām, ka, ka domāt, kur tad tos, kā likt tos bērnus un kā izdarīt tā, lai nav bērnu namos bērni un, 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 un lai nav tā ģimenes vardarbība, ir tie krīzes centri un kaut kāda palīdzība, bet tā... Bet varētu uzreiz strādāt, nu, domāt par to, par tiem cēloņiem, kā izdarīt tā, lai vispār nerodās tā vardarbība tik lielos apmēros, īpaši laukos, kad es saskaros tik bieži ar sievietēm, kuras tieši laukos, viņas ir nu, kaut kad pusaudžu gados ģimenē, tēvs ir bijis sitis, izvarojis, un tad viņa aiziet uz skolu, un skolā un tur nav nekāda informācija un, un kaut kāda... izglītība par to, ka vispār sieviete nav tāda sitamais maiss. Viņai tas, tas ir neticami, bet neienāk prātā. Viņai tas līdz cietumam. Pēc tam aprecās ar vīru, kurš dar to pašu. Un, vai arī viņa nosit vīru un nonāk cietumā. Jo, un, un tikai tur vispār vairākas sievietes atzina, ka viņas caur Rudītes Losānas kapelu. Un, un tā viņas vispār aizdomājas, ka sieviete drīz būt nesitama. Un liekas tāds absurds. Tā, ka tā, tā problēma, ka vajadzētu būt nu, tādai... sistemātiskai pieejai un, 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 un nevis kaut kādām tikai kampaņām reizi 5 gados, kur savāc naudu un, un iedot un, tiem, kur ir cietuši, bet, bet sistemātiski pieeja ir to, ka ar, ar izglītību skolos, ar vairāk krīzes centriem laukos, ar, ar, ar regulāru finansējumu, tam ar speciālistiem, kas tiek nu, sagatavoti strādāt ar vardarbības upuriem, kur ir arī bērni un, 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 un sievietes un arī vīrieši. Nu, faktiski tas viss tiek atlikts un nekas netiek kaut kā darīts. Un, un tur ir tā Stambulas konvencija, kas ir tāds vienkārši kā to piemintā visi aizmirst vispār par jebkādiem cilvēkiem konkrētiem. Tur sākās tādas prāta asināšana par to, var sakot, prāta asināšana. Aizmirstot, ka tas ir saistīts ar dzīviem cilvēkiem. Tas viss, nu, kad tagad ir jauna saima, nu, cerams, ka viņi kaut ko tur darīs. Jā, es arī ceru uz jauno saimu. Jā, jo to nevar, mēs varam ļoti gribēt, mēs varam gribēt palīdzēt, bet īstenībā šis ir, nu, valstīs krisinām lieta, to nevar atrisināt tikai ar, ar līdzjūtību un ar labu gribu. Tur ir vajadzīgas valsts iesaistīšanās, jā. Un valsts ir domāta tam, vai tad ne tā, lai aizsargātu cilvēku, nevis, ka cilvēkam ir jāizdzīvo par spīti valstī. Jā, jo es arī nu, māsu sakarā tādā valstiskā līmenī, kas ir noticis ar adopciju, ka pagājušajā gadā Saeima aizliedza vispār adoptēt uz ārzemēm. Būtībā nu, ir tā, ka ir vienkārši veiktas izmaiņas bērnu tiesības, tiesību aizsardzības likumā un drīkst adoptēt bērnus uz tām valstīm, kam ir noslēgts divpusējs līgums. Un tās ir, piemēram, Krievija, Kirgistāna, Baltkrievija. Nu, vai sagot, nu, nu, tā lūdzu, vai tiešām, vai, nu, tā kā, vai tiešām izklausās realistiski, ja? Mēs nedrīkstam sūtīt savus bērnus adoptēt uz Itāliju, Somiju vai Ameriku. Uz Ameriku pārsvarā gāja adoptējumie bērni un amerikāņi vai ārzemju adoptētāji. Viņi adoptē ne jau mazus veselus zīdainīšus, kas
ko mēs latvieši arī esam gatavi pieņemt savās ģimenēs. Viņi adaptēja pusaudžus, kas ir jau traumēti emocionāli un piedzīvojuši visu kaut ko vai bērns ar funkcionāliem traucējumiem vai bērnu brāļu māsas grupas. Nu tā, jā, un ka tagad šiem bērniem mana vienkārši sirds kliedz par to, ka kā tas ir, ka varbūt, es dzirdēju, nu es nezinu, es ļoti ceru, ka tie, kas to aizliedz, ka viņiem bija kaut kādi ļoti fundamentāli iemesli, jā, bet man ir sajūta, ka vienkārši viņiem vieglāk bija šo problēmiņu kaut kādu, ja tur arī kāda problēmiņa bija, izsvītrot un izslēgt no savas dienas kārtības un vismaz problēmas vairs nav. Un vienkārši šiem bērniem nav vairāk izvēles iespējas. Manai Anastasijai ir izvēles iespēja. Mm-hmm. Bet vairs nav. Bet vairs nav, jā. Un tā kā es arī ceru uz jauno Saimu, ka varbūt ne tikai filma kā māksla kādu aizkustinās, bet ka varbūt arī tiešām šiem bērniem kaut kāds reāls labums notiks. Bet es tieši gribēju prasīt, kas ir tas, ko jūs sagaidāt, piemēram, no auditorijas, no cilvēkiem, kuri ikdienā vai nepietiekam aizdomājas, vai arī negrib runāt par šiem neērtajiem, sāpīgajiem, skaudriem tematiem, viņi aizies uz filmu, uz kādu rīcību jūs vēlētos viņus mudināt, vai kaut vai domāšanas procesu? Mm. Zin kā, nu mākslā jau laikam ir jādara vienkārši savs darbiņš un tā kā mēs, es esmu jūtu, es esmu uztaisījis savu mākslas darbu un tad ko, nu, kuram, nu, kādā veidā viņš šis mākslas darbs trāpīs, tas jau vairāk nav atkarīgs no manis. Nu, galvenais, lai norezonē un galvenais, nu, es nezinu, varbūt kādam liksies, ka viņš grib savus bērnus mājās skriet un samīļot vairāk un ieraudzīs, ka varbūt tur ir kāda vajadzība savās pašu mājās. Varbūt kāds pamanīs blakus durvīs tādu Anastasijas māmu Allu, ka varbūt mums varam iedzēt kafiju un kaut kā es varbūt atbalstu viņai. Nu, tā kā, jā, laikam man nebūs tāda precīza recepte, bet tā svarīgākā lieta, ko es jau, nu jā, iepriekš teicu, ka gribās ļoti, ka tā vēlme ir, ka mēs vienkārši ieraugam šo te paralēlo pasauli. Man liekas, ka sākt ar to ieraudzīt, jo mēs jau zinām, ka viņi ir, bet nu skaidrs, ka mēs zinām, jā, ka ir, un, bet tomēr nenotic, manuprāt, nenotic, ka tas tā... Ka ir tik reāli, jā. Ka tik reāli, un ka tik daudz, un ka tā problēma ir tik liela, un jā, es gribētu, lai ierauga, ka tā ir... Man jau, es jau arī izvēlēju, nu, tur man ir trīs tās galvenās varonas, bet, nu, tur ir vēl citas tās varonas, un varētu domāt, ka tās ir tikai, nu, tāds izmeklētas dažas sievietes cietumā. Nē, tā ir... Man viņas nebija īpaši jāizmeklē, es vienkārši gribēju iestudēt to teātri izrādi, un sākumā man bija tikai doma par teātri iestudēšanu, un tad izrādījās, ka visas trīs tās, ko es biju izvēlējies kā Čehova, trīs māsas, viņas ir vardarbības upuri savās ģimenēs. Tā ka tā nav tāda, mēs speciāli nemeklējām, lai pierādītu kaut ko šeit, tā ir ļoti visaptveroša parādība, un jā, es, protams, nesaprotu, lai man kāds paskaidro, kāpēc nav tā Stambuls konvencija ratificējama, jo es viņu ļoti rūpīgi lasīju un studēju, un es tur neredzu neko, kas varētu apdraudēt Latvijas sabiedrību. Tur ir divi veida tie pretinieki. Viena ir, kas saka, ka tas tad būšot, ka tad Latvijā būšot precedents, ka varēšot dzimtes mainīt. Tā Stambuls konvencija nemaina neko esošajā sabiedrības. Nu, viņi nerada jaunus dzimumu standārtus. Viņi vienkārši reaģē uz to, kas ir. Tā ir, man liekas, vesela atsevišķa tēma. Diskusija, par ko arī daudz to jā, bet tad ir arī cilvēki, kuri saka, ka vispār noteikti nu, mums nedar tur Stambuls konvenciju, mums vajag pašiem Latvijā savus likumus veidot un tā. Nu, tā jau var būt, bet tad tas ir jādara ļoti ātri un tiešām ir jādara, bet tas būtībā šādas runas noved pie tā, kad atkal tas tiek atlikts un atlikts un tajā pat laikā, kā mēs dzirdam, tad katru mēnesi iet bojā kāda sieviete, katru mēnesi iet bērni, nonāk bērnu namos un sākas nu, vēl lielākas, tālējošākas problēmas un tad ir vajadzīgs vēl vairāk tur līdzekļu valstī, lai risinātu to visu un
nu, tāds apburtais loks, ko mēs, ar ko mēs cik, iesākam sarunu. Cik apņēmīgas jūs kā mākslinieces esat gatavas arī turpmāk izmantot mākslu kā valodu, kā mediju, caur kuru skaļi par to runāt? Turpmākās filmās izrādēs, arī Jaunajā Rīgas teātrī, es saprotu, tavu izrādi par to runāt. Es domāju, nu kā, nu, es, man, priekš mans nav tas, nu, respektīvi, es neuztveru, ka tagad es kā misionārs iešu kādā sociālā obligāta tēmā vai vēl kādā citā. Nu, man ir sajūta laikam, ka es vienkārši gribu būt atvērta pasaulē un man jau ir, protams, nu, vairākas tēmas sirdī, par ko es domāju un ko varētu attīstīt. Nu, zin kā, man liekas, māksliniekam. Ne, skaidrs, ka laikam jābūt stabilam tādā ziņā, ka tu vari reaģēt, kas notiek pasaulē un to sajust. Tas laikam visaugstākā pilotāža ir. Jā, bet laikam, jā, es pat, jā šis jautājums, nu, no kurienes nāk idejas un kā viņas ieliekas rāmītī un norezonējas īstajā situācijā atkarībā par kādā tēmā. Nu jā. Un kā ar tevi? Elit, kā tev? Tu tur, nu, jau tagad zini, ka tu turpinās radīt darbus, kas par to runā. Sociāli aktīvs. Es domāju, ka ja tas ir, ja katra, nu, labam īstam mākslinarvam tur ir kaut kāda vienmēr ir tāds sociālā nozīme, un es nezinu, es vēl joprojām esmu dzīvoju ar šo savu iļucie mās filmu, un es esmu jūtos atbildīgi par tām sievietēm, kuras piedalījās filmā, kuras man uzticējās, zinot, ka tas ir ļoti liels risks, ka cilvēki neticēs, ka rādīs ar pirkstiem un tā tālāk, un es negribētu, lai tas notiek. Man ir tiešām, es vēl neesmu saņēmusi to var teikt tādu pārliecību, ka viņas ir pasargātas. Mm-hmm. Tāpēc, nu, jātiek galā ar šo, un tad var domāt par nākamām kaut kādiem izaicinājumiem. Bet es piekrītu Lindai, ka, nu, tas, kā es arī izvēlos filmu tēmas, tas ir vairāk intuitīvi skatoties pasaulē, kas ir, un es nezinu, kā tieši, kas būs tas nākamais. Vai jūsuprāt, pietiekami daudz filmu un arī teātra izrāžu runā par tiem šī brīža aktuālajiem un sāpīgajiem jautājumiem. Nu, piemēram, tagad iznāca mums vesela virkne filmu rudenī. Vai arī to vajadzētu vairāk darīt? Tā, kas tur bija? Neona pavasaris noteikti arī runā jā, par to. Tad jā, ir šī, mm-hmm. tas, ko varbūt dažkārt pārmetam Latvijas kinematogrāfam, ka ir ļoti daudz par vēsturi, un, kā saka, nu, ka vajag vairāk tos. Vai jūs to arī tā izvēlēt? Šobrīd jau laikam ļoti tā. Šodien, vai ne? Filmas, mm-hmm. Neona pavasaris tik laba mm-hmm. filma mm-hmm. par to paudzi, kas ir jā. Šobrīd. Un es ļoti spēcīgi, nē, tik, man liekas, kaut kāds renesans, latviešu kīno renesansa šoruden notiek. Kuras vēl filmas bez Neona pavasara jums likās labākās jūsu vērtējumā? Nu, tagad jaunajā. Jā, tagad tūlīt jāsaņemās. Man kaut sadzīties, un neesmu vēl Signes filmu redzējusi, bet jā, tad, kad Signes, mēs ar Signes runājām bija, par manu filmu, viņa teica, tu neticēsi, bet man ir par to pašu, nu, arī par kaut kādā ziņā, par to, man to, par to mantojumu, kas vēl nāk no padomu laikiem, ko sieviete saņem un kas tiek turpināts un ieved tādās... Par Signes Baumanis, mans laulību projekts mēs Signes filma tiešām brīnišķīgi, jo man arī iesita beigu galā vienu ainiņu, kur tas vīrs saka sievai, varbūt mums vajadzētu atlaist viens otru, un tā sieva saka, nē, no tās valsts, no kuras es nāku, pirms tu kādu atlaidu, viņu nogalini. Jā, tas ir tik trāpīgi, ka tāds mums ir tas kods, ar ko mums ir jātradējās un jātiek galā, un cerams bērniem jānodot tomēr kaut kas cits. Jā. Nu jā, tas bija trāpīgi. Jā, tas ir forši. Nē, man arī ļoti Uģu Altas upurga patiesībā, ja tā ir, viņa ir nu, pavisam savādāk, un es zinu, nu, no viņa tādas vīrieši kā režisori perspektīvas, un viss tā daba tik jaudīga un tik tāda
Jā, mistiski, juteklīga. Jā, tāda ļoti... filma mums jā, arī bija vajadzīga. Jā, unikāls. Jā, unikāls. Ļoti jā, priecājos. Bet tā, godīgi sakot, viss ar māsām ir tik intensīvi, ka vispār grūti ir... Izklausās ļoti egoistiski, bet nu, tāds periods. Tas ir skaidrs, un arī filma ir labi novērtēta ārzemēs ar divām godalgām Varšavārt. Jā, apsveicu. Paldies. Kāds ir tālākais plāns, kur vēl to izrādīt pasaulē? Un varbūt kāds jau līdz šim ir vēl citas skatītāja kritiķu atsauksmes? Tā... Tā šajā nedēļas nogalē es došos ar filmu uz Londonas Baltijas filmu festivālu, tad atgriezīšos tad uzreiz nākamā dienā braukuši Ņujorkas Baltijas filmu festivālu, tad būs Tallinas Black Nights festivāls, tad arī Lībekas festivāls. Tā kā tas pagaidām ir tāds mēnesis uz priekšu. Matīs vēl man nav atklājis producents, kas, kur varētu kā notikt. Bet nu, es ļoti ceru, jā, ka šīs te balvas un vispār tas, ka mēs filmu varējām prezentēt, ka tā bija izvēlēta Varšavas A-klases kino festivālā, tas ļoti, ļoti vērtīgi filmai. Un es ļoti gribu cerēt, ka tas arī atvērs kādas citas durvis tieši tā, lai mēs šo nu, tēmu varam turpināt izgaismot, jo tas jau ir tas vērtīgākais. Jā. Vēl es iedomājos, Ātri, pavaicāt, nu mums jau kā pieaugušiem cilvēkiem ir grūti par to runāt. Kā bija meitenēm, kas atveido māsas, kas nāk no labām ģimenēm, iejusties šajos sistēmas bērnu pārdzīvojumos? Zini, kā es viņus uz bērniem nevedu. Nu, tā nebija tā, ka es domāju, nu, man tā sajūta bija tāda, ka nu, jā, pieaugušam aktierim es tur mēģināju gan noorganizēt tikšanos ar reālajiem personālijām, ja, ka viņus var parunāties un drusku sajust. Bērniem, es nezinu, laikam pati vienkārši biju sasūkus visu tās sajūtas un meitenēm uz laukuma. Bieži pat pārāk daudz tādas nianses vai vēsturi vai kaut kādu traumatismu, tur nu, pie manas tas izgadījumā nemaz nedevu. Mēs runājam par konkrēto situāciju, konkrēto epizodi, un, es nezinu. Nu tā, es kaut kā tā, nu, neliku viņām, nedz būtu interesanti viņām pašām dzirdēt, kā tas bija, jo es saprotu, ka sevišķi mazākajai Gerdai, ka viņai bija šie jautājumi arī ar vecākiem, vai vispār es gadījumā neesmu adoptēta, vai es vispār jums piestāvu. Nu, tā tas no filmas teksta jā, ir. Un skaidrs, jo Emma, viņai jau bija 14 gadu, kad viņa filmējās, un viņa ir tāda jau stabilāka, nu vienkārši emocija, viņa ir pieaugušāka. Jā, un tā... Jā, protams, tas, nu, mēs visu laiku arī rūpējāmies un skatījāmies, vai cik kā emocionāli, kāda tā temperatūra meitenēm ir, vai nav kaut kas neaiziet kaut kur, ka mēs nodaram viņām pāri, bet es domāju, ka arī viņu mammas, viņu ģimenes ir brīnišķīgi atbalsti, un visu laiku mēs bijām tādā ciešā kontaktā, lai viss ir labi. Jā. Un vēl noslēgumā tie, kuri nav redzējuši filmu, var aiziet pēc tējas, lai nesanāk spoileris jeb satura atklāšana, bet ir tā, ka māsas tiek izšķirtas un Anastasijas liktenis paliek tā kā atvērts, bet ar priekšnojautu, ka tas varētu turpināt to, kā mēs to saucam, aburto loku. Tāpēc mans jautājums jums ir tāds, uzņemot filmu māsas, arī Iļģuciem māsas, kas ir tā pēcsajūta, kas jums palika kā tik tuvu tām visam stāvošām, vai tā ir pilnīga bezcerība, vai tomēr tur ir tas gaismas un cerības stariņš tai visā? Nu, es laikam esmu tāda naivās pasaules pārstāve, nu, ka es ceru, ka tomēr ir iespēja izrauties no šī aburtā loka, un es ļoti, ļoti to, ko es Anastasijai novēlu, tad, kad viņi tur ar savu māsu sunīti arī dodas savā ceļā, ka lai viņai izdodas satikt kādu drošu, stabilu pieaugušo, ar ko kopā iet šo ceļu, jo tas mans novērojums un kas viss svarīgākais šiem bērniem ir tas, ka viņiem ir ļoti būtiski, ka viņiem ir šis te tās drošās piesaistes cilvēks, ar ko viņi var mācīties, veidot attiecības, kas vienkārši ir pieejams viņiem jebkurā brīdī. Tā kā, nu, es gribu cerēt, ka tomēr
ir iespējams izrauties no šī loka. Jā, noteikti ir, bet ar mūsu palīdzību. Un noteikti daļa no šīs palīdzības ir arī filma Māsas, kinoteātros visā Latvijā. Skatāmies, aizdomājamies par šiem tematiem, jā, kas nav patīkami, bet par kuriem ir jādomā, par kuriem ir jārunā. Un paldies, ka jūs to darāt mākslas valodā ar tiem rīkiem, kas ir jums. Mm-hmm. Paldies! Paldies! Paldies, skatītāji! Mēs tiekamies nākam piekdien! Izvēlies Samsung Galaxy Fold 4 vai Flip 4 salokāmo viedtālruni līdz 31. oktobrim un dāvanā saņem Watch 4 vietpulksteni, kā arī garantētu 250 € bonusu par veco ierīci. Uzzini vairāk Samsung LV.